Valdis Iksnis, Nordea Bankas Latvijas filiāles vadītājs. Labrīt. Labrīt. Nu, re kā, vakar tika paziņoti šie te rezultāti. Nu, 2009. Gads jūs vadītajai bankai salīdzinoši mazi zaudējumi 38,6 miljonu latu. Nu, vai šie radītāji ir tādi, kā bijat gaidījuši? Nu, protams, tik dziļa ekonomiskā krīze, kāda tā ir Latvijā, tā nesaudzē nevienu. Tā ir atstājusi iespaidu arī uz mūsu klientiem, nu caur mūsu klientiem tā ir atstājusi iespaidu arī mums, mums ir bijis nepieciešamība veidot uzkrājumus nedošiem kredītiem, bet no otras puses mūsu uzkrājumi, mūsu zaudējumi ir mazāk kā 5% no Latvijas banku sektora kopējām nedienām, kas ir rezultāts iespējams tādai nu, konservatīvai, pragmatiskai, piesardzīgai kreditēšanas politikai, ko mēs esam praktizējuši iepriekšējos gadus. Vakardien arī Nordea grupa, visa Nordea grupa paziņoja savus rezultātus un tie bija ļoti respektabli, tie bija gandrīz 2,4 miljārdi eiro peļņa, kas ir viens no labākajiem rezultātiem Nordea pastāvēšanas vēsturē un Nordea grupa kopumā šo globālo finanšu krīzi pārdzīvojusi ļoti labi un patreiz tiek uzskatīta par vienu no veiksmīgākajām, stabilākajām, drošākajām bankām pasaulē un Eiropā. Pateicoties kam? Tāpat kā Latvijā, kā jūs pieminējāt, ka ir bijusi tā pragmatiskā un piesardzīgā kreditēšana? Jā, patiesībā krīzē gatavošanās ir jāsāk labu laiku pirms tās, un tieši, es domāju, pragmatisms, konservatīvs un piesardzība iepriekšējos gadus noteikti ir palīdzējusi tām bankām, kas tādus principus ir ievērojuši pārdzīvot šo krīzi gan globāli, gan, protams, arī Latvijā, labākā varbūt citiem spēlētājiem. Tātad jūs ātrāk paredzējāt šos te Leiputrī krastu un piena upju beigas? Nē, es domāju, ka tā nav tāda paredzēšanas spēja. Ekonomika vienmēr ir attīstījusies cikliski un bankas darbībai nebūtu jāmainās līdz ar ekonomiskajiem cikliem. Patiesībā mūsu kredīta politika un mūsu darbības principi, mūsu darbības stratēģija nav būtiski mainījusies arī krīzes laikā. Praktiski mēs pieturamies pie tiem pašiem principiem, kādi mums ir 2, 3, 4 gadus atpakaļ, tādus pašus mēs ievērojam arī šobrīd. Un, ja runājam tieši par kreditēšanu, kas reizēm bankām tiek pārmest tad es teiktu, es uzdrošinos teikt un paliek pie saviem vārdiem, ka tie kredīti, kas, ja kāds kredīts tiek noraidīts šobrīd, tad viņš ar tādu pašu argumentāciju tika noraidīts mūsu bankā arī pirms 3, 4 un 2 gadiem. Un savukārt, ja kāds kredīts tika apstiprināts pirms 3 gadiem, tad līdzīgs projekts tiktu apstiprināts mūsu bankā arī šobrīd. Ar to es nesaku, ka mēs apstiprinām visus projekts, mums ir, kā es teicu, savas prasības, mēs esam pietiekami konservatīvi, pietiekami strikti, bet šīs prasības nav būtiski mainījušās. Tad nav būtiski mainījušās. Labi, tad kā šis gads parādīsies uz šī kreditēšanas lapas? Kā šis plāns varētu būt, vai jūs plānojat izdot tikpat kredītus, cik pagājuši tā izpagājuši, vai tomēr tie... Gal galā, tas būs atkarīgs no tā, cik cilvēki nāks un prasīs, un cik veiksmīgi rakstīs projekts un idejas. Protams, kvalitatīvs pieprasījums ir viens no galvenajiem nosacījumiem, bet nu, varbūt atļaušos vēl pieminēt, ka kopš krīzes sākuma, kopš nu, pēdējo 24 mēnešu laikā mēs noteikti Latvijā esam bijuši aktīvākie kreditētāji, aktīvākā banka kopumā un mūsu kredīta portfeļa pieaugums, teiksim, pēdējo 2 gadu laikā ir bijis viss straujākais Latvijas banku sektorā, tāpat arī piesaistīto noguldījumu apjoms. Pēdējā gadā gan šī izaugsme sabremzējās, ja banku sektorā kopumā kredīta apjoms kritās, tad mūsu gadījumā tas ir palicis praktiski nemainīgs. Raugoties uz priekšu, raugoties šo gadu, nu man... Es esmu tāds piesardzīgs optimists, es domāju, ka makroekonomiskā situācija pamazām Latvijā uzlabosies, arī pamazām atdzīvosies kreditēšanas tirgus, tomēr kopumā es domāju, ka tas nemainīsies vai pat nedaudz saruks. Neskatoties uz to, mūsu mērķi Nordea bankā ir nostiprināt savas pozīcijas, palielināt savas tirgus daļas un mēs ceram uz nelielu pieaugumu. Kas ir tie projekti vai tās nozares, kur cilvēki grib veidot savu biznesu un nāk lūgt jums papildus naudu vai gal galā starta kapitālu, kur jūs uzticaties visvairāk? Tādā veidā nu, banka principā atbalsta valsts virzienus. Ja. Grūti varbūt šobrīd izcelt kāds īpašs nozars. Pamazām ekonomika sāk atjaunoties kopumā
pirmās tādas lielākas paaugstinātas ekonomikas aktivitātes pazīmes mēs noteikti sagaidām eksportējošos uzņēmumos, uzņēmumos, kas eksportē savas produkcijas citām valstīm. Un tas tāpēc, ka citās valstīs esam redzot, tas tirgus ātrāk atzīmes. Jā, un tā ir, es domāju, galvenā cerība, kā Latvijas ekonomiskā situācija kopumā varētu uzlaboties pietiekami straujāk. Tas ir caur eksportējošu uzņēmumu veiksmi. Tātad eksportējošu uzņēmumu noteikti būtu mūsu prioritāte. Un mēs redzam arī zināmas aktivitātes šobrīd tādās lielākos infrastruktūras projektos, pašvaldību aktivitātēs, projektos, kur ir dažādi Eiropas fondu līdzfinansējums pieejams. Ņemot vērā to, ka cilvēkiem šobrīd šis krīzes laiks, ja tā to mēs varam vispār nosaukt, ka cilvēkiem ir vairāk jāiesprinst uz izdomu, uz kaut kādu pēctecību vienam vai otram projektam, jums ir nācies savā darbā saskarties, ka atnāk kāds kredīt menedžers un saka, ziniet, nu tāda ideja, nu ka mati ceļās stāvs labā nozīmē. Protams, jā, grūti laiki, tas parasti ir stimulējuši izdomu, stimulējuši kreativitāti, un arī pasaulē ir daudz piemēru, ka ļoti veiksmīgi uzņēmumi ir dzimuši tieši tādos grūtos periodos, arī Amerikā lielās recesijas laikā, es nemaldos, Disney kompānija ir izveidojusies. Ir arī pozitīvi piemēri, Latvijā, protams... Neskopojoties ar piemēriem. Ir daži piemēri, kas man ir prātā, protams, informācija, kas nonāk bankā, tā ir konfidenciāla, un es varbūt, man jābūt uzmanīgi, ko es šobrīd piesirdu. Tomēr arī, es domāju, biznesa ideja reizēm var tikt nokopēt. Bet es jūtu, kad ir aktivitāte, ir kreativitāte, tieks stimulēt, un es domāju, cilvēki uzņēmēji kļūst radošāki, un šis laiks stimulē šādas procesas. Šis te gads, ņemot vērā to, ka tas ir vēlēšanu gads, tas noteikti ietekmēs ekonomiku. Labi, slikti, tas ir cits jautājums. Kā tas ietekmēs banku darbu? Tas ir tieši tādā veidā, ka tas ietekmēs ekonomiku, tas ietekmēs arī banku darbu. Bankas lielā mērā ir ekonomikas spogulis, un, diemžēl... Bankas būs piesardzīgākas? Jā, jebkurā valstī vēlēšanas nozīmē nestabilitāti. Un es domāju, ka būs virmos dažādas populistiskas idejas, virmos dažādi nepārdomāti izteicieni. Tas noteikti ietekmēs investīciju vīdi, un tas noteikti ietekmēs arī kaut kādā mērā banku darbību. Es ceru, ka... ja tā varētu teikt, priekšvēlēšana ziepju opera nebūs pārlieku dramatiski šogad, un politiķi pret patreizēju ekonomisko situāciju izturēsies ar lielāku respektu, kā varbūt tas ir bijis citās valstīs un arī citās situācijās Latvijā. Kā jūs prognozējat kaut vai to pašu kreditēšanu nekustamiem īpašumam, galvenokārt dzīvojumai platībai? Es domāju, ka šogad tirgus vēl joprojām būs pasīvs, visticamāk tas turpinās samazināties. Tas nenozīmē, ka nenotiks jauni darījumi, arī iepriekšējos gados izsniegtie kredīti tiek atmaksāti, tiek izsniegt arī jauni kredīti, bet kredīta portfeļa kritums tirgū kopumā būs straujāks nekā jauni izsniegtie darījumu apjoms. Mm-hmm. Mums ir vēl minūte. Acīm redzot, mēs par gaidāmo lielo notikumu teju 3 nedēļu garumā. Nordea Banka arī ir izvilkusi savus formas tērpus, sporta tērpus, uzvilkusi sporta apavus, daži paņēma slēpes, daži varbūt kādu šļūcekli no kalna, visi tagad dodas Vankuveras virzienā. Jūs arī atbalstat sportu, ne tikai šais olimpiskās spēles, bet arī gal galā futbols, basketbols. Tad par ko Nordea Banka visvairāk jutīs līdz gaidāmajiem notikumiem Vankuverā? Ziemas olimpiskās spēles ir vienmēr īpašs notikums. Es domāju, šogad Latvijā ir vislielākā rekordliela delegācija, ir varbūt visvairāk cerības arī uz labiem sasniegumiem, kā tas ir bijis jau kad. Es domāju, un es personīgi noteikti sekošu līdz praktiski visiem sporta veidiem. Skaidrs, bankas darbinieki, es jums paziņoju, jūs vadītājs principā nebūs darbā, jo pa nakti būs skaties, es laiku olimpiskās spēles. Paldies. Sīkšņa kungs, par jūsu piesardzīgo, bet tomēr optimismu. Paldies. Paldies, jā. Nordea Bankas Latvijas filiāles vadītājs Valdis Sīksnis bija šeit studijā. Tad, ja bankas vadītājs saka, ir optimists, bet vienalga piesardzīgs, tā ka ir cerība, ka mēs lēnām rāpjamies no tā visa ārā. Mēs turpinām ar ziņām.